šī pati aizsardzības mācība, man ir 11. Klasa audzināšanā, ja šodien tieši runāju par, nu tad pastāstiet, bērni, ko tad īsti līdz galam jūs tajā aizsardzības mācībā dariet? Es izgāju cauri tajā programmai visu, un kā jūs domājat, cik reizes viņiem tur bijis fiziskās nodarbības? Fiziskās nodarbības. Viņus gatavo arī jaunsardzēja armijai, kur būs, turpat ir rakstīts programmā, ka būs jānokārto normatīva ar 30 punktiem. Viņiem nav pusotra gada laikā bijusi neviena fiziskās sagatavotības nodarība. Es saku, labi, jums ir rakstīts, ka jums būs jāaizpilda šie normatīvi ar 30 punktiem. Es saku, kur ir šie normatīvi? Jums kāds iepazīstināja ar viņiem. Es saku, sliktākais, ko pedagogs var darīt šajā gadījumā, ir iedot šo lapiņu un pateikt, ej, trenējies, es tev pārbaudīšu pēc pusgada. Viņiem nav nekā. Es varbūt kaut ko tagad rītīgi uzrāvu augšā, kas man nebūtu jāuzrāvu, bet nenotiek fiziskā sagatavošana vispār nulles līmenī. Un atņēma, kam sportam atņēma. Es saku, bērni, to, ko jums pasniedz aizsardzības mācībā, kuram priekšmetam jūs vēl varētu pielīdzināt? Es neteicu neko priekšā, jo es zinu atbildi. Viņi saka, tās būtu vairāk sociālās zinības, jo mēs darām visu laiku vienu to pašu, mēs tikai runājam un skatāmies filmas. Viņus gatavo par ieročiem, viņus gatavo, viņi saka, es saku, ārā jūs taču bijāt, jā, mums bija arī, mēs mācīja, pagrozījāmies un izgājām ar karti 5 punktus, saku, kādā apjomā, kādā teritorijā, nu tepat līdz žodziņam, vienreiz turēs jūsu grāvi, turēs mājas, bet mēs tur sajaucām, aizgājām nepareizi. Tad, nu, cik mēs veidojam, cik mēs ļaujam, mums ir iespējas, mums ir iedot šī aizsardzības mācība, cik mēs izmantojam iespēju, ja mēs runājam par to, ko teica, kad ar intelektu daudz ko var aizstāt, piekrītu, bet mums taču vajag arī fizisko sagatavotību. Pieņemsim, ka tā nav pati nozīmīgākā šajā brīdī, ja? Bet viņu vajag. Noņēma kustībai un iedeva pļāpām, gribas teikt.